that mean that we have a false love for God? Un ja mēs paklūpam, vai tas nozīmē, ka mums ir viltus, tā ir nepatiesa mīlestība uz Dievu? No, if we are pursuing God, he matures our love. Un, bet ja mēs sekojam Dievam, tad viņš padara mūsu mīlestību nobriedušu. So our next speaker is Evelyn Owens and she will be talking about loving God. Un nākamais runātājs ir Evelyn Owens un viņa runās par mīlestību uz Dievu. Good afternoon. Labu pēcpusdienu visiem. Found out a while ago I was telling everybody good morning. Pirms brīža mēs teicām visiem vēl labrīt. Somebody said no, it's labdien. Somebody said it's, kāds teica labdien. Oh, it's morning in Texas. Teksasā vēl ir rīts. It's always morning somewhere, right? Vienmēr kaut kur ir vēl rīts. We are so happy to be here again this year. Un mēs esam ļoti laimīgi būt šeit šogad. And I know we've told you before, but we're going to tell you again, we have a lot of supporters who are praying for us right now. Un mēs jums teicām, un mēs teiksim jums vēl, ka mums ir daudz atbalstītāju, kur šovarīd lūdz par mums šeit. And many of them gave financially so that we could come. Un daudz arī atbalstīja finansiāli, lai mēs varētu atbraukt. So we are thankful to God for them. Un mēs esam pateicīgi Dievam par viņiem. And we know you are too. Un es zinām, ka arī jūs esat pateicīgi. I'm thinking about loving God. I'm speaking about loving God. Es runāšu par Dieva mīlestību. And sometimes we think we've heard that so many times. Un dažreiz mēs domājam, ka mēs esam to dzirdējuši tik daudz reižu. That we know all there is to know. Ka mēs domājam, ka mēs zinām visu, ko vien var zināt. Reminds me about a pastor who came first to a church. He was new to the church. Un tas man atgādina par mācītāju, kurš atbrauc, viņa iecēla jaunā draudzē par mācītāju. And the first Sunday he spoke on John 3:16. Un pirmā lieta, ko viņš runāja, bija Jāņa evaņģēlijas 3. nodaļas 16. pants. And the second Sunday he spoke on John 3:16. Un nākamajā svētdienā viņš runāja Jāņa 3:16. And the third Sunday? Un trešo spoke on John 3:16. Un trešajā svētdienā viņš runāja Jāņa 3:16. And the people started wondering. Un cilvēki sāka brīnīties. So they got with their deacons, their leaders. They talked to their deacons, their leaders. Un viņi runāja ar saviem diakoniem, ar līderiem. And they said, go ask him, how long is he going to talk on John 3:16? Un viņš teica, viņi teica, aiziet, pajautājiet mācītājiem, cik ilgi viņš runās par šo Jāņa evaņģēlija 3. nodaļu 16. pantu. And he said, un viņš teica, until they get it. Līdz brīdim, kad viņi sapratīs. So, I'm going to talk about God's love. Es runāšu par Dievu mīlestību. Until we get it. Līdz mēs saprotam. And we will eventually get it. Un es pārliecināts, ka mēs sapratīsim. Loving God is all about the heart. Dievu mīlēšana, tā ir saistīta ar mūsu sirdi. My purpose in this message is to stir your hearts to love him more deeply and fully. Manas vēsts mērķis ir tātad mudināt jūsu sirdis mīlēt viņu dziļāk un pilnīgāk. As well to love one another. Un tāpat arī mīlēt citam citu. And with this we get this from Jesus in Matthew 22:37-39. Un to mēs varam uzzināt no Mateja evaņģēlija 22. nodaļa 37. līdz 39. pants. Where Jesus said the two greatest commandments. Kur Jēzus pateica divus lielākos baušļus. Are to love the Lord your God with all your heart, mind, soul and strength. Mīl savu Kungu, savu Dievu ar visu savu spēku, prātu un power. Ar visu spēku, prātu, saprašanu, prātu. And your neighbor as yourself. Un savu kaimiņu kā sev pašu. Now the catch to that last phrase. The catch to that last phrase.
Un pieķeroties tai pēdējai frāzei. It says to love your neighbor as yourself. Mīlēt savu tuvāko kā sevi pašu. So you must have an understanding. We must have an understanding of how God loves us. Mums ir jābūt saprašanai par to, kā Dievs mūs mīl. In order to know how we are to love each other. Lai mēs saprastu, kā mums mīlēt citam citu. Too often we overlook that, don't we? We leave it out. Mēs to tā kā atstājam ārpusē. We think God can't love me. Mēs domājam, Dievs nevar mani mīlēt. Because of this, this, this and this. Jo tādēļ un tādēļ. And God says, I put that under the blood of Jesus. Un Dievs saka, es to nolieku zem Kristus asinīm. When he died on the cross. Kad viņš uzgāja krustā. What are you talking about? Par ko tu runā? So we must learn. And mums ir jāmācās. Un tā ir smaga stunda. 1 John 4:19 says, we love because he first loved us. 1. Jāņa vēstule 4. nodaļa 19. pants saka, mēs mīlam, jo viņš pirmais mūs ir mīlējis. And earlier in chapter 3 of 1 John, un 3. Nodaļā pirms tam Jānis saka, he says, how great is the love the Father has lavished on us that we should be called children of God. And that is what we are. Yeah, you want to just read that? God has just poured out. He's lavished his love. He doesn't hold it back. Tātad pirmā Jāņa vēstulē, trešā nodaļa. Redziet kādu, pirmais pants, redziet kādu mīlestību Tēvs mums ir parādījis, ka tiekam saukti Dieva bērni. Un tagad mēs esam otrajā pantā, tātad pasaule mūs tāpēc neatzīst, ka tā viņu nav atzinusi. Mīļie, tagad mēs esam Dieva bērni un vēl nav atklājies, kas mēs būsim. Mēs zinām, kad tas atklāsies, mēs būsim viņam līdzīgi, jo mēs redzēsim viņu, kāds viņš ir. So my prayer for us today is, mūsu lūkšana šodien ir, Father, as we look at your love for us, Tēvs, kad mēs skatāmies uz Tavu mīlestību uz mums, I ask that you give us new ears to hear, lai Tu dotu mums jaunas ausis dzirdēt, what the Spirit is saying to us, ko Gars saka mums, new hearts to follow hard after him, jaunas sirdis, lai cieši sekot viņam, and new eyes to see ourselves as you see us, un jaunas acis, lai mēs sevi redzētu tādām acīm, kādām Tu mūs redzi. Thank you that you love us enough to reveal this truth to us. Paldies Tev, ka Tu mūs mīli pietiekami spēcīgi, lai parādītu mums šo patiesību. We do love you because you first loved us. Mēs tiešām mīlam Tevi, jo Tu pirmais esi mūs mīlējis. Thank you for the many promises that you've given to us. Paldies Tev par daudzajiem apsolījumiem, ko Tu esi devis mums. We are grateful and we praise your name. Mēs esam pateicīgi un mēs slavējam Tavu vārdu. Amen. Amen. God promised in the Old Testament to do what he did in the New Testament. Dievs apsolīja vecajā derībā to, ko viņš izdarīja jaunajā derībā. Un mēs varam paskatīties Jeremijas nodaļu. Yeah. Jeremiah 31:33-34. Jeremija 31 no 33 līdz 34, 31. Jeremijas nodaļa. This is the covenant I will make with the house of Israel after that time, declares the Lord. Nē, šāda būs derība, ko es slēgšu ar Izraēla namu pēc šīm dienām, tā saka tas Kungs. I will put my law in their minds. Es iedēstīšu savu bauslību viņos pašos. And write it on their hearts. Es to rakstīšu viņu sirdīs. I will be their God and they will be my people. Es būšu viņu Dievs un tie būs mana tauta. No longer will a man teach his neighbor. Tad nemācīs vairs draugs draugu. Or a man his brother saying, know the Lord. Vai brālis brālis sacīdams, atzīstiet to Kungu. Because they will all know me. Jo visi mani pazīs. From the least of them to the greatest. Lielie un mazie, declares the Lord. Tā saka tas Kungs.
For I will forgive their wickedness. Jo es piedošu viņu noziegumus. And remember their sins no more. Un nepieminēšu vairs viņu grēku. And that was the promise that was fulfilled, of course, in Acts when the Spirit fell. Un šis apsolījums tika piepildīts, kad Dieva gars atnāca apostoļu darbos. So you have the Spirit of God to hear him for yourself. Un tev ir Dieva gars dots, lai tu pats varētu viņu dzirdēt. Our leaders here for us as a body. Mūsu līderi dzird priekš mums kā Kristus miesu. But God wants you and I to learn to hear for ourselves. Bet Dievs grib, lai mēs iemācāmies dzirdēt viņu priekš sevis un paši dzirdēt viņu. Much of the teaching that I will have in this session is based on a book by Mike Bickle of Kansas City International House of Prayer, The Pleasures of Loving God. Liela no šīs mācības, liela daļa ir balstīta uz Maika Bikla grāmatu no Kansas City's starptautiskā lūkšanas un tātad Dievu mīlēšanas prieks. And I've put the quotes and the page references in my written notes, but I will not constantly be telling you about it. Es sev atsauksmes es lieku, kuras citēju viņa tekstu, bet es jums visu laiku to neatgādināšu. And we do leave copies of our written materials so here at the church. So you'll have copies if you want to look it up. Un ja jums ir vēlēšanās, mums ir arī šīs kopijas tā arī šeit draudzē. Because it is very easy to do, most of us live life through our emotions. Jo tas ir ļoti vienkārši darīt, tāpēc, ka tas ir ļoti vienkārši darīt, vairākums no mums dzīvo mūsu dzīves, mūsu emocijās. Which are based on our natural identities. Kas balstās uz mūsu dabīgo identitāti. The Lord wants us to live out of the resources and power of our spiritual identity. Bet Dievs grib, lai mēs dzīvot mūsu dzīvi pēc mūsu resursiem un spēka, kas ir garīgā identitāte. Defining our lives by the fact that the beautiful God desires us and has exalted us in the gift of the righteousness of Jesus. Definējot mūsu dzīves pēc fakta, ka brīnišķīgais Dievs vēlas mūs un ir mūs pacēlis tajā dāvanā, kas ir taisnums Jēzū. Jēzus taisnumā, taisnībā. Most Bible translations link the image of God to the image of believers who are created anew in Christ Jesus. Vairums tulkojumu saista Dieva tēlu ar ticīgo tēlu, kuri ir jaunradīti Jēzu Kristu. For instance, in Ephesians 4:24, we are instructed to put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Piemēram, Efeziešiem 4:24, mēs esam mums ir teikts uzvilkt sev jaunu cilvēku, kurš pēc Dieva radīts taisnumā un patiesā svētumā. And in Colossians 3:10 the word says. Un Kolosiešiem 3:10 vārds saka. The new man is renewed in knowledge according to the image of God who created him. Jaunais cilvēks ir atjaunots zināšanās, ja prātā saskaņā ar tēlu Dieva tēlu, kurš viņu radījis. Years ago, actually, when I got to thinking about it, it was decades ago. Gadus atpakaļ, patiesībā desmit gadus atpakaļ, desmitiem gadu atpakaļ. When I was in university, we had a little gospel tract that we took to give to people when we were telling them about Jesus. Un universitātē mums bija tādas evaņģēlija bukletiņi, kuras mēs devām cilvēkiem, lai pastāstītu viņiem par Jēzu. And we wanted to teach them that facts came first, then faith, and then feelings. Un mēs viņiem centāmies pastāstīt, ka pirmie bija fakti, pēc tam bija ticība un pēc tam nāca sajūtas. We are to place our trust in the truth of God's word. Mums ir jāliek mūsu ticība, paļāvība uz Dieva vārdu patiesību. We hear his word and believe it in our hearts. Mēs dzirdam viņa vārdu un ticam mūsu sirdīs. And then emotions follow. Un tad emocijas seko. And if I remember correctly. Ja es atceros pareizi. They actually had a little picture of a train. Viņiem bija tāda bildīte ar vilcienu. And they had the engine. Bija lokomotīve. And the coal car. Un tad bija šitā vagons ar oglēm.
and then the other cars on the train. Un tad pārējie vagoni, kas seko vilcienam. And the point was that the fact is the engine. Fakts ir šī lokomotīva. Your faith is the coal that fuels that fact. Un tava ticība ir šīs ogles, kas darbina šos faktus. And the feelings follow. Un sajūtas seko. While I was thinking about that booklet, kad es domāju par šo bukletu, I remembered kind of a funny story. Es atceros vienu smieklīgu gadgadījumu. One of my roommates in college became a Christian because of our witness. Un viena no manām istabas biedrenēm kļuva par kristieti, tāpēc, ka mēs viņai liecinājām. And so she started to know the Lord. Viņa sāka iepazīt kungu. And went to church and started learning what we were learning. Un viņa sāka mācīties to, ko mēs mācījāmies. And that next summer we went out to California and used that booklet and went out on the beach to tell people about Jesus. Un mēs aizbraucām uz Kaliforniju nākamajā vasarā un tad gājām uz pludmali, lai cilvēkiem pastāstītu par Jēzu. And we met with hundreds of other believers and we were all doing the same thing. Un mēs satikām vēl simtiem citus ticīgos, kuri darīja līdzīgas lietas, to pašu. And during that week she told me what she thought when she first met me. Un tad tajā nedēļā viņa pastāstīja, ko viņa domāja, kad viņa pirmo reizi mani satika. She said, I thought you were crazy. Es domāju, ka tu esi traka. And now that we're out here with all these hundreds of people, un tagad, kad satiekam visu šos simtiem šo cilvēku, they're all crazy. Viņi visi ir traki. I reminded her of that. We've reconnected the last few months and I reminded her of that and we had a good laugh together. Un mēs kaut kādu laiku atpakaļ mēs ar viņu sazinājāmies un es viņai atgādināju par šo, kā viņa teica, ka viss ir traki un tad mēs pasmējāmies labi. But we are a peculiar people to those around us. Yes, a peculiar people. We are strange to other people. Mēs esam dīvaini cilvēki priekš apkārtējiem. In the eyes of the world, pasaules acīs. Our belief in Jesus makes no logical sense. Mūsu ticība Jēzum viņiem neko tā kā daudz kaut kādu saprašanu nedod. In fact, when you go on to know the Lord, a lot of what we learn and experience doesn't make logical sense. Un tad, kad mēs sekojam Dievam, iepazīstam viņu, tad daudz, kas no tā, ko mēs iemācāmies un piedzīvojam, nav it kā tāda loģiska pamatojuma un sakara. It is spiritually discerned. Tas ir spiritually. Mm-hmm. Spiritually discerned. We know it in the spirit. Yeah, we know it by the spirit. Tas ir garīgi iedots. And one of the speakers at a Bethel Healing School in California. Viens no runātājiem Bethels dziedināšanas skolā Kalifornijā. Said we must give up the right to understand in our minds. Mums ir jāatsakās no šīm tiesībām saprast mūsu prātā. And he based this on scriptures like Philippians 4, 4 through 8. Un viņš balstās uz tādām rakstvietām kā Filipiešiem 4 no 4. Līdz 8. Pantam. When we present our requests to God with thanksgiving, kad mēs pienesam Dievam mūsu lūgumus ar pateicību, he grants us a peace that passes understanding. Viņš dod mums mieru, kas ir pārāks par saprašanu. And it guards our hearts and our minds. Un viņš sargā mūsu prātu un mūsu sirdis. Well, if it passes our understanding, ja we don't understand it logically. Ja tas ir pāri mūsu saprašanai, tad mēs to loģiski nevaram saprast. So sometimes we do not understand with our minds, we know with our hearts. Un dažreiz mēs nesaprotam ar mūsu prātu, bet mēs jūtam un sajūtam ar savu sirdi, saprotam. We have a faith-based peace. Mums ir ticībā balstīts miers. And we will have it even when we're going through crisis. Un tas mums būs pat tad, kad mēs ejam cauri krīzēm. And actually, if you're trying to understand first before you follow God, un patiesībā, ja tu centies saprast, pirms tu sāc sekot Dievam, you will have difficulty entering into the kingdom. Tev būs grūtības ieiet šajā valstībā. Jesus said in John 6:44, no one can come to me unless the Father who sent me draws him. Un Jēzus teica Jāņa 6:44, neviens nevar nākt pie manis, ja vien Tēvs viņu nevelk. And a few verses later it's recorded. Un dažas pants vēlāk ir vēl atzīmēts. In 6:65. Jāņa 6:65. I told you that no one can come to me unless the Father has enabled him. Tātad es teicu jums, ka neviens nevar nākt pie manis, ja mans Tēvs nav viņu tā kā, nu, nevelk, jā, bet nav darījis spējīgu atnākt. God the Father initiated our relationship with him.
Dievs Tēvs iedarbināja šīs attiecības ar viņu. By calling us and drawing us to himself. Saucot un aicinu velkot mūs pie sevis. And then he enabled us to respond. Un tad viņš dar mūs spējīgus atbildēt. And the way that our relationship began with Jesus. Un tā kā šīs attiecības sākās ar Jēzu. Is the way that it sustained over the years. Un tā tas ir, kā viņas uzturās cauri gadiem. He continues to draw us closer. Viņš turpina mūs vilkt tuvāk. And then he gives us grace to respond back. Un viņš dod mums žēlastību atbildēt. Atsaukties. So we see in Ephesians 2 that because of his great love for us. Un Efeziešiem 2. Nodaļā mēs redzam, jo viņa lielās mīlestības dēļ. God who is rich in mercy made us alive with Christ even when we were dead in transgressions. Dievs padarīja mūs dzīvus Kristu, pat ja mēs bijām miruši savos pārkāpumos. It is by grace that you have been saved. Tā ir žēlastība, caur kuru tu esi glābts. Not of your own strength. Nav tavs paša spēks. And in verses 8 through 10 Paul says. Un Pāvils saka 8. Līdz 10. Pantos. For it is by grace you have been saved through faith. Caur žēlastību jūs esat žēlastībā jūs esat izglābti caur ticību. And this is not of yourselves. Un tas nav tevis paša dēļ, un tava spēka dēļ. It is the gift of God. Tā ir Dieva dāvana. Not by works. Nevis ar darbiem. So that no one can boast before God. Lai neviens nevarētu lielīties Dieva priekšā. For we are God's workmanship created in Christ Jesus to do good works. Mēs esam Dieva radījums, jeb darbs radīti Kristu Jēzu, lai darītu labus darbus. Which God has prepared in advance for us to do. Kurus Dievs mums ir radījis jau pirms jau iesākumā. So the sequence in all these scriptures is that by God's grace we believe in our innermost being. Un tātad secība visā šajās rakstvietās ir, ka Dieva žēlastība. He creates us in his image in Christ Jesus in the spirit. Viņš mūs garīgajā sfērā, garā mūs rada pēc Jēzus līdzības. Then he sends us out to do his work. Un tad viņš mūs izsūta darīt šo viņa darbu. In the power of the Holy Spirit. Svētā gara spēkā. He does this because he loves us as we said in 1 John 3:1. Viņš to dara tāpēc, ka viņš mūs mīl, kā mēs to sapratām pirmā vēstule Jāņa pirmajā vēstulē 3. Nodaļā. Not because we loved him first. Nevis tāpēc, ka mēs viņu būtu mīlējuši pirmie. In fact, we can only love him because he's revealed to us what true love really is. Mēs varam viņu mīlēt tikai tāpēc, ka viņš ir mums atklājis, kas ir šī patiesā mīlestība. He has revealed his nature as true love. Viņš ir parādījis, atklājis mums savu dabu kā patiesu mīlestību. Or we would not know what it is. Vai savādāk mēs to nezinātu, kas tas ir. It involves commitment, not just a feeling. Un tas iekļauj sevi arī nodošanos, ne tikai kaut kādas sajūtas. A saying that was popular in the United States a few years ago was love is a special way of feeling. Un tāds teiciens bija populārs ASV pirms dažiem gadiem. Mīlestība tās ir īpašas sajūtas. That is the world's definition. Tā ir pasaules definīcija. It sounds romantic. Tas izklausās romantiski. But that's not God's definition. Bet tā nav Dieva mīlestības definīcija. That's not the way God looks at love. Tas nav veids, kā Dievs skatās uz mīlestību. God revealed his love. Dievs parādīs savu mīlestību. True love and commitment. Patiesu mīlestību un nodošanos. By sending his only begotten son to die for us. Sūtot savu vienpiedzimušo dēlu, lai nomirtu par mums. He followed that with the gift of the Holy Spirit to teach us and empower us to live godly lives. Un tad sekoja Svētā gara dāvanas, lai mācītu mūs un darītu mūs, stiprinātu mūs dzīvot dievišķu dzīvi. But how do we learn to rejoice and to live that way? To live godly lives. Kā mēs iemācāmies priecāties un dzīvot šo dievišķo dzīvi? Pastor Mike Bickle tells in his book a story of a man that he met who moved in signs and wonders. Un mācītājs Bickles, viņš stāsta par cilvēku, kuram bija dāvanas, ka viņš varēja dziedināt un But he said when they would get back to the hotel at night and talk to one another, the man did not have a joy. Un viņš teica, ka tad, kad viņi nonāca atpakaļ viesnīcā vakarā pēc dievkalpojuma un runājās viens ar otru, šim vīram, kuram it kā bija dāvanas, viņam nebija prieka.
So the Lord showed him then that it wasn't through the signs and wonders that you have a joy in the Lord. Un Dievs parādīja viņam, ka tas nav zīmes un brīnumi, lai tevī būtu prieks. Being anointed in ministry is not the answer to rejoicing in God. Un tas, ka būt svaidītam kalpošanā, tas nav tas pats, kas priecāties Dievā. So what is the answer? Tātad kāda ir šī atbilde? Personal intimate knowledge and experience with God himself is the key to staying encouraged in God. Personīgas tuvas Dievu pazīšana un pieredze ar Dievu, ar pašu Dievu ir atslēga, lai paliktu iedrošina Dieva iedrošināt. Now he's not saying that we should seek just emotional experiences. Un viņš nesaka, ka mums būtu jāmeklē tikai emocionālu pieredzi. He's saying to seek God and the emotions will follow. Viņš saka, meklējiet Dievu un emocijas sekos. We're back to the same illustration about the train. Mēs atgriežamies pie šīs ilustrācijas ar vilcienu. The emotions follow, they don't run the train. Emocijas seko, tās nevirza šo vilcienu. We are told in the Old Testament in 1 Samuel 30 verse 6 that David encouraged himself in the Lord. Un mēs varam vecajā derībā redzēt 1. Samuela grāmatā 30. Nodaļā, ka Dāvids iedrošina sevi. And in the New Testament we are to encourage one another. Un jaunajā derībā mums ir teikts iedrošinām cits citu. Because we all have the Spirit living within us. Jo mums visiem ir šis gars, svētais gars. Most of us, seriously, most of us have no idea how much God really loves us. Un pavisam nopietni lielākajai daļai no mums nav vispār saprašanas par to, cik ļoti Dievs mūs mīl. Paul's prayer in Ephesians 3:16 through 21 makes it clear that God wants us firmly established in the love of God. Efeziešiem 3. Nodaļā no 16. Līdz 21. Pantam tiek skaidri pateikts, ka Dievs grib, lai mēs esam cieši nostiprināti Dieva mīlestībā. And he plans to do in us and through us more than we can imagine or think or ask. Un viņš ir nodomājis darīt caur mums un plāno darīt vairāk nekā mēs varētu jebkad prasīt, iedomāties vai lūgt. Those who live for Jesus can enjoy life when we begin to see that God actually likes us. Tie, kas dzīvo priekš Jēzus, var baudīt dzīvi, kad mēs sākam redzēt, ka Dievs patiesībā mēs patīkam Dievam. He enjoys us and likes us even in our weakness. Viņš ir priecīgs par mums un viņš tā kā, nu, bauda, ir priecīgs sadraudzībai pat tad, kad mēs esam vājumā. Our pastor at home gives the illustration of a parent and the child learning to walk. Ir ilustrācija, kā piemēram, ka bērns, kad sāk, viņš mācās staigāt un vecāki. When the child is learning to walk and he falls down, kad bērns mācās staigāt un viņš apkrīt. The mother or daddy didn't say, "Oh, you're such a bad boy." You're so bad. Tu esi tāds slikts puika vai bērns. No, they go over and pick them up. Viņi iet un palīdz piecelties. Sometimes they hold their hand. Dažreiz tur pie rokas. Try again. Mēģini vēlreiz. You can do it. Tu vari to izdarīt. That's the Holy Spirit talking to you and me as the encourager. Tas ir svētais gars runā uz mums kā iedrošinātājs. Jesus didn't send someone to condemn us. Jēzus nesūtīja viņu, lai nosodītu mums. John 3:17, he sent Jesus to redeem us, to save us. Viņš saka, ka tas ir, lai mūs atbrīvot, lai mūs iedrošināt. Jesus didn't leave the accuser when he left. Jesus did not leave the accuser. Jēzus neatstāja apsūdzētāju mums, kad viņš aizgāja uz debesīm. He left the encourager, the comforter. Viņš atstāja iedrošinātāju, mierinātāju. But I don't know about you, but too often I listen to the accuser. Es nezinu kā tu, bet es pamanīju, ka es diezgan bieži klausos šo apsūdzētāju. I'm learning to say or learning to realize when I have a thought, that wasn't God's thought. Un es mācos sadzirdēt, kad atnāk kaut kādas domas, un es saprotu, ka tā nav Dieva doma. So I ask, well, Lord, what would you say instead? Un es prasu Dievam, ko tu Dievs teiktu tā vietā?
through the lens of the passion of his own heart and the gift of righteousness, God sees us as those he loves, even as he loves his own son. Caur savas kaislīgās mīlestības tā kā lēcu, Dievs, kas ir viņa sirdī, un taisnības dāvanu Dievs redz mūs kā tos, kurus viņš mīl, tāpat kā viņš mīl savu vienīgo viņa pašu dēlu. Did you process what we just said? Vai tu tā kā apstrādāji to informāciju, ko mēs tikko pateicām? God the Father loves us just like he loves Jesus. Dievs Tēvs mīl mūs tieši tāpat, kā viņš mīl Jēzu. Now being the teacher that I am, I have to be able to give you a scripture that that's based on. Un tad, kad es mācu jums, man ir, kā skolotājiem ir jābūt spējīgam dot šo rakstvietu, uz kuru es balstos. So I refer you to Jesus' intercessory prayer in John 17, especially verse 23. Un es aicinu jūs tad šī Jēzus tā kā iestāšanās lūkšana Jāņa evaņģēlija 17. Nodaļā, īpaši 23. Pants. And part of that, of the last part of that verse says, un daļa no šī panta saka, now this is Jesus talking to the Father. Tas ir, kad Jēzus runā uz Tēvu. And he says, you sent me and have loved them even as you love me. Tu sūtīji mani un es mīlējis viņus tikpat, kā tu esi mīlējis mani. Now these are the words of Jesus, so we know they're true. Un šie ir Jēzus vārdi, un mēs zinām, ka tie ir patiesi. And if you will think about what was happening, what is the context that he prayed that prayer in? Un ja tu zini, kādā kontekstā viņš lūdza šo lūkšanu. He had been with the disciples for 3.5 years teaching them to do what he wanted them to do. Un viņš bija ar mācekļiem 3.5 gadus un mācījis viņiem darīt to, ko viņi darīja. And he was getting ready to go to the cross. Un viņš gatavojās iet uz krustu. He was going to give his life and suffer. Viņš gatavojās atdot savu dzīvi un ciest šīs ciešanas. And none of his disciples would stick by him. Un neviens no viņa mācekļiem neturētos pie viņa. And yet he said, Father, you have loved them even as you love me. Un viņš teica, Jēzu, ja Tēvs tu esi mīlējis viņus tāpat, kā tu esi mīlējis mani. We as the church, the body of Christ, need to mature in voluntary love for Jesus and thus for one another. Un mums kā draudzei un Kristus miesai ir jākļūst nobriedušiem šajā brīvprātīgajā mīlestībā uz Jēzu un tādā veidā arī vienam uz otru. Now when we talk about the bride of Christ, we are talking about the whole body. Un kad mēs runājam par Kristus līgavu, mēs runājam par visu miesu. You men are the bride of Christ just as we women are sons of God. Un jūs vīrieši, jūs esat Kristus līgavas tāpat kā mēs sievietes esam Dieva dēli. And the Father wants a bride for his son whose love will endure in times of testing. Un Tēvs vēlās līgavu savam dēlam, kuras mīlestība paliks arī pārbaudījumu laikos. Not one who has been threatened into submission. Nevis viena, kurai ir piedraudēts, lai viņa pakļautos. He wants a bride who is a lover, not just a servant. Un viņš grib līgavu, kura ir mīļotā, nevis kalpone. God sees us with the eyes of heaven and we often miss that view. Dievs redz mūs ar šīm acīm debesīs un bieži vien mēs to palaižam garām šo skatu. And we miss it especially if we are not associated with people who have apostolic and prophetic gifts. Un mēs to visbiežāk palaižam garām, ja mēs esam kopā ar cilvēkiem, kuriem nav apostoliskās un pravietiskās dāvanas. The apostolic and prophetic see from heaven's view. Apostoliskais un pravietiskais skatās no debesu skatiena. And they want to say heaven come to earth. Un viņi grib teikt, debesis nonāciet uz zemes. They want earth to become like what they see in heaven. Viņi grib, lai zeme kļūst tāda, kā viņi redz debesīs. And this is why those of you who were here several years ago in our ministry team training at our home church, we teach people to listen to what God is saying. Un tie, kas bija arī iepriekšējās mācībās, tad arī mūsu mājas draudzē mēs mācam cilvēkiem sadzirdēt, ko debesis saka. Not everyone is an apostle or a prophet. Ne visi ir apostoļi vai pravieši. But we can have prophetic gifting. Bet mums var būt pravietiskas dāvanas. We can still get
little views of what it's like in heaven, and God wants that on earth. Un mēs varam ieraudzīt to, kā ir šis skats, debesīs, un mēs to, lai, nu, ko Dievs vēlas, lai būtu uz zemes. Paul taught this in 1 Corinthians 14, 1-5. Un Pāvils saka 1. Korintiešiem 14. Nodaļā no 1. Līdz 5. Pantam. When he said, seek earnestly the best gifts. Un viņš teica, meklējiet šīs labākās dāvanas. But especially that you prophesy. Bet vēl jo īpaši tās, lai jūs varētu pravietiet. And then he actually goes on to say that prophesy can be better than speaking in tongues. Un viņš saka, ka pravietošana varētu būt labāka nekā runāšana mēlēs. Because when you prophesy, you're encouraging someone. Jo tad, kad tu pravieto, tu iedrošini kādu. When you speak in tongues, unless there is an interpreter, they don't understand. Only the Spirit knows what you're saying. Bet ja tu runā mēlēs, tu cilvēki to nesaprot, vienīgi Gars to saprot. So we know that prophetic gifts are gifts from God. Ja nav tulka. Un mēs zinām, ka pravietiskās dāvanas ir no Dieva. And we know that the gifts of God are without repentance. He doesn't take them back. Mēs zinām, ka Dieva dāvanas nav atceļamas. Viņš tās neņem apakaļ. That's Romans 11:29. Tas ir Romiešiem 11:29. The gifts and calling of God are without repentance. Un jo tur ir teikts, ka Dieva dāvanas un aicinājums ir neatceļam. God has not changed his mind about giving us gifts. Dievs nav pārdomājis par to, kad viņš dod mums dāvanas. He does not define us by our struggles, but by his passion for us and our longing to be a lover of God. Un viņš mūs nedefinē pēc mūsu cīņām, bet pēc savas kaislas un tā, kā viņš vēlās ar mums būt un mūsu vēlmes būt Dieva mīļotiem. We need to discover our spiritual identity and learn to live from that place of nearness to the heart of the Lord. Mums ir jāatklāj šī garīgā identitāte, lai mēs mācītos dzīvot no tās vietas, kas ir tuvu Dievam, Dieva sirdī. And this process is demonstrated in the Gospel of John by how Jesus related to his disciples. Un šis process ir parādīts Jāņa evaņģēlijā, kā Jēzus attiecās pret saviem mācekļiem. Jesus told them in John 13:10, you are clean, though not every one of you. Jēzus teica Jāņa 13:10, jūs esat tīri, kaut gan ne visi no jums. The 11 were clean because they had a heart after God. 11 bija klīni, jo viņi bija tīri, jo viņiem bija sirds pēc uz mīlestību uz Dievu. But Judas was not, because he had a betraying heart. Bet Jūda nebija, jo viņam bija nodevējs sirds. Peter was weak and immature at this time in God and in his love. Un Pēteris bija jauns un nenobriedis savā mīlestībā uz Dievu tajā laikā. But that did not make him spiritually dirty. Bet tas nepadarīja viņu garīgi netīru. Spiritual immaturity is not the same as rebellion. Tas, ka tu neesi nobriedis garīgi, tas nav tas pats, kas kā dumpošanās. Rebellion is a condition of a heart that is betraying to God. Un dumpošanās ir sirds stāvoklis, kas nodod Dievu. And he told these immature disciples, you're clean. Un viņš teica šiem nenobriedušajiem mācekļiem, jūs esat tīri. And he said you were clean because of the words I have spoken to you. Un jūs esat tīri to vārdu dēļ, kurus es esmu uz jums runājis. Even when we sin, when it is an action, we are not necessarily in rebellion towards God. Pat ja mēs sagrēkojam, tad nevienmēr mums ir šī dumpis pret Dievu. Because rebellion is a condition of the heart. Jo dumpošanās, sacelšanās ir sirds stāvoklis. All of the disciples denied Jesus. Visi mācekļi aizliedza Jēzu. But only one betrayed him and did not repent. Bet tikai viens nodeva viņu un nenožēloja grēks. Jesus knew that the 11 would desert him. Jēzus zināja, ka tie 11 būs pelnījuši viņu. Pametīs viņu. He knew Judas would betray him. He knew Judas would betray him. Un viņš zināja, ka Jūda viņu nodos. What he told them was, every one of you will stumble. Viņš teica, visi no jums pakrit, paklupsiet.
Of course, Peter replied and said, "Oh, I'm not going to deny you, Lord." Un Pēters teica, es tevi neaizliekšu, kungs. And that revealed his spiritual pride and immaturity. Un tas parāda viņa garīgo pašlepnumu un nenobriedumu, tas, ka viņš nav nobriedis. Even after spending 3.5 years with Jesus, he had more confidence in his own ability to follow Jesus than in Jesus to hold on to him. Un pat pēc 3.5 gadu staigāšanas, kalpošanas kopā ar Jēzu, viņš bija joprojām pārliecināts par savām spējām sekot Jēzum, nekā Jēzus spējām tā kā sevi, viņu turēt, vilkt pie sevis. His security in God was based on his own strength not to fall. Un viņa drošība Dievā bija balstīta uz viņa paša spēku nenokrist. And I personally think that's the reason after he betrayed Jesus 3 times and realized what he'd done, the scripture says he went out and wept bitterly. Un pēc tam, kad viņš aizliedz Jēzu 3 reizes, viņš tur rakstīts rakstos, ka viņš pēc tam ļoti rūgti raudāja, ka viņš saprata, ko viņš izdarījis ir. So there's a great difference between stumbling in the weakness of our flesh and having a betraying heart that's in rebellion against God. They're two different things. Ir divas ļoti atšķirīgas lietas starp pakrišanu un mūsu miesas vājumu un starp nodevēja sirdi, kas ir pretestībā pret Dievu, jeb dupojās pret Dievu. Jesus had no problem calling the 11 clean even though he knew they would betray him. Un viņš Jēzum nebija problēmas nosaukt 11 par tīriem mācekļiem, kaut gan viņš zināja, ka viņi aizlieks viņu. The lesson for us is that even when we stumble in sin, God hears the cry of our heart that we want to love him. Un šī mācības stunda ir tā, kad pat ja mēs sagrēkojam, Dievs vienalga redz mūsu saucienu un sirds vēlme mīlēt viņu. He recognizes we have a willing spirit to follow him. Viņš atpazīst šo garu, kas ir mūsos, kas grib sekot viņam. We do have a genuine love for him. Mums ir tāda īpaša mīlestība pret viņu, neviltot. We are not hopeless hypocrites when we stumble. Kad mēs pakrītam, mēs neesam bezcerīgi viltvārži. Our own pastor Steve at home often reminds us that weak and immature love is not false love. Un Pastor Steve. Mācītājs Stīvs atgādina, ka no laika, ka vāja un nenobriedus mīlestība nav viltus mīlestība. And I'm going to repeat that just to be sure you heard it. Es vēlreiz gribu atkārtot, lai es pārliecinātos, ka jūs sapratāt. Weak and immature love is not a false love. Vāja un nenobriedusi mīlestība nav viltus mīlestība. God does not approve of our sin and he will correct us. Un viņš, Dievs neatbalsta mūsu grēkus un viņš izlabos mūs. He will allow the consequences of our sin, but that is not the same as the punishment that the world gives. Un viņš pieļaus kaut kādas grēka sekas, bet tas nav tas pats, kā sots, ko pasauli dod. He uses discipline to draw us back to himself. Dievs izmanto disciplīnu, lai vilktu mūs atpakaļ pie sevis. Not to drive us further into sin. Nevis, lai mūs grūstu tālāk grēkā. It is conviction that leads to repentance. Tā ir pārliecība, kas ved mūs pie grēka nožēles. Condemnation does not. Apsūdzība to nedara. Romans 2:4 says the kindness of God leads us to repentance. Romiešiem 2:4 ir teikts, ka laipnība, Dieva laipnība ved mūs pie atgriešanās. Which was one of the things we talked about. Pie grēku nožēles. Yeah, one of the things we talked about Sunday is his kindness that leads us to repentance. Un viena no lietām, ko mēs runājam sēdien, ir tas, ka Dieva laipnība velk mūs pie grēku nožēles. Paul teaches in Romans 8:1-2 that when we are in Christ and led by the Spirit, there is no condemnation. Un Pāvils māca Romiešiem 8:1-2, ka kad mēs esam Kristu un gara vadīti, šeit nav nosodījuma. So if you are hearing condemnation, that's the voice of the accuser. Un apsūdzība, tas ir apsūdzētāja balss. In verse 14 of Romans 8, he picks up that theme by saying. Un Romiešiem 14 viņš šo lietu vēlreiz paceļ un sakot.
Because those who are led by the Spirit of God are sons of God. Jo tie, kas ir gara vadīti, Dieva gara vadīti, ir Dieva dēli. For you did not receive a spirit that makes you a slave again to fear. Jo jūs nesaņēmāt garu, kas padara jūs par vergiem un padara jūs baiļu pilnus. But you received the spirit of sonship. Bet jūs esat dievbērnības garu saņēmuši. And by that spirit we cry Abba, Father. Un caur šo garu mēs saucam Abba, Tēvs. And that's a term of endearment. It's a term of endearment. How do you say term of endearment? Term of endearment? Of love, a term of love, yeah. Tas ir mīlestības termins. We have the promise of the spirit of sonship. Mums ir dievbērnības gara apsolījums. When we stumble and come up short, we often make the mistake of labeling ourselves as rebels. Kad mēs paklūpam, mēs parasti visbiežāk mēs šīs kļūdas mēs uzliekam sev tā kā tādu zīmogu dumpinieki. Most of us are still very immature in our faith, especially when compared to someone like the Apostle Paul. Daudzi no mums joprojām nav nobrieduši ticībā, īpaši, ja mēs salīdzinām ar kādu, kurš kā apostols Pāvils. The immature believer may say and do things that are incongruent with walking in obedience to the Lord. It doesn't match. You may say and do things that don't match. Nenobriedis ticīgais var teikt lietas, un, kuras nav saskaņā ar staigāšanu paklausībā kungam. Our behavior does not always match our confession in Christ. Mūsu uzvedība nevienmēr sakrīt ar mūsu apliecinājumiem Kristu. In my own life I can look back and see decisions and actions that were made that were not the ones that God wanted. Un arī savā dzīvē, ja es skatos atpakaļ, es redzu lēmumus un darbības, kuras Dievs tie nebija Dieva lēmumi, nu tā kā, kuras viņš gribēja, lai es izdarītu. They were not things that followed the prompting of the Holy Spirit. Tās nebija lietas, kuras es prasīju pēc, kuras sekoja pēc sarunas ar Svēto Garu. In fact, for many years I was not aware that the Holy Spirit would speak to me. Un patiesībā daudzus gadus es nebiju informēts par to, ka Svētais Gars runātu uz mani. So I really wasn't listening. Tāpēc es vēl vairāk neklausījos. And that failure got me on the path that he did not choose, and as Paul says, brought fear-based living. Un šī kļūda, jeb neveiksme, uzveda mani uz ceļa, kas kuru viņš neizvēlējās. Un kā Pāvils saka, ieveda mani bailēs balstītā dzīvē. Now that I look back on my life, I see that he was actually giving me words of knowledge. Un tagad, kad es atskatos, es redzu, ka viņš man deva gudrības vārdu. But I didn't know what they were, and so I didn't acknowledge them from him. Un es to ignorēju, un es neatpazinu to vārdu kā no viņa. But he was so kind to not give up on me. Bet viņš bija tik laipns un nepadoties manā gadījumā. Even though at the time I did not acknowledge him. Un pat tajā laikā, ja es viņu pat neatpazinu. And the last few years has been a journey toward spirit-led living. Un pēdējos gadus ir esmu uz šī ceļa, kas gara vadīta dzīve. And the freedom that brings. Un brīvību, ko tā dod. God continued to gently draw me to himself. Dievs turpina mani maigi vilkt pie sevis. He is faithful to complete what he has begun in me. Un viņš ir uzticams pabeigt to, ko viņš ir iesācis manī. Even though at times I am unfaithful to him. Pat tajos laikos, kad es neesmu uzticīga viņam. He is more faithful and strong to keep his promises than I am weak in my love for him. Viņš ir spēcīgāks savos apsolījumos nekā es esmu savā spēkā, tā kā spēcīga sekot viņam, mīlēt viņu. While in the Garden of Gethsemane, Jesus described the disciples as willing but weak. Tātad Ģetsemanes dārzā Jēzus aprakstīja savus mācekļus kā gribošus, bet vājus.
Matthew 26:41, he says, "Watch and pray lest you enter into temptation. The spirit indeed is willing, but the flesh is weak." Mateja evaņģēlija 26. Nodaļā 41. Pantā viņš saka, Jēzus saka, skatieties un lūdziet, ka jūs neiekrītat kārdināšanā, jo gars ir labprātīgs, bet miesa ir vāja. Jesus is speaking about the principle of the flesh, that propensity to yield to sin under pressure. Un Jēzus runā par principu, par miesīgu principu, ka ka miesa tātad kaut kādā spiediena rezultātā piekrīt grēkot. Psalm 103 around verse 14 or 15 says he knows our frame, he remembers that we are dust. Un Psalmos 103. 14. Vai 15. Pants ir teikts, ka viņš zina mūsu nu, tā kā rāmjus, viņš atcerās, ka mēs esam pīšļi. Now when Peter said he would not deny Christ, he really thought he wouldn't deny Christ. Un kad Pēters teica, ka viņš neaizliegs Jēzu, viņš tiešām tā arī domāja, ka viņš neaizliegs Jēzu. He did not know that his flesh was weak. Un viņš nezināja, ka viņa miesa ir vāja. But even though he stumbled, he was still a lover of God. Un pat ja viņš paklupa, viņš joprojām bija Dieva mīlēts. Because of the love relationship between him and Jesus, he was still clean before God. Jo šī mīlestības attiecībām starp viņu un Jēzu, viņš joprojām bija tīrs Dieva priekšā. Now that's a hard concept for us to grasp. Tas ir smags tāds materiāls, ko mums aptvert. That God loves us and enjoys us even in our immaturity. Bet Dievs mīl mūs un priecājas par mums pat mūsu nenobriedušajā stāvoklī. We often see ourselves as hopeless hypocrites and we lose the confession of our own souls that we are lovers of God. Un mēs bieži vien sevi uztaram kā bezcerīgus nu, viltvārži jeb liekuļi, ka mēs zaudējam šo apliecinājumu mūsu dvēselēm, ka mēs esam Dievu mīlēti. Our primary success in the Christian life is based on one principle and fact, just as it was for Peter. Mūsu primārais veiksme kristīgajā dzīvē ir balstīta uz vienu garīgu principu un faktu, tieši tāpat kā tas bija ar Pēteri. And that principle is, un tas princips ir, es esmu Dievu mīlēts, and I am a lover of God. Un es esmu Dieva mīlošs, Dievu mīlošs. And we know that Jesus restored Peter in John 21 by the confessions about love. Un mēs zinām, ka Jēzus atjaunoja Pēteri, apstiprinot šo patiesību Jāņa 21. Nodaļā. Peter's genuine love for Jesus qualified him to serve as an apostle. It was not his ability to never stumble. Pētera šī īpašā mīlestība uz Jēzu kvalificēja viņu kalpot kā apustulim. Tā nebija viņa spēja nekad nepaklupt. After the conversation that was recorded in John 21, pēc šīs sarunas, kas ir Jāņa evaņģēlija 21. Nodaļā. Peter's security was in the fact that he was loved by God. Un Pētera drošība bija tas fakts, ka viņš bija Dieva mīlēts. Peter was not qualified by his own ability. Pēters netika kvalificēts pēc viņa paša spējām. But by the promise of love from God and his response to that love. Bet pēc Dieva apsolījuma mīlēt un viņa spēju atsaukties šai mīlestībai. And the same thing is true of you and me. Un šīs pašas lietas ir patiesas par mani un tevi. We do need to have a balance in this belief. Un šajā ticībā mums ir jābūt līdzsvaram. We need to realize that even though we're weak in our own flesh, un mums ir jāsaprot, pat ja mēs esam vāji savā miesā, but we have a willing spirit and a heart that loves God. Mums ir jābūt gribošam šim labprātīgam garam un sirdī, kas mīl Dievu. We will fall into despair if we only know our weakness.
Un mēs iekritīsim vienkārši izmisumā, ja mēs tikai zināsim mūsu vājumu. Or if we concentrate on our weakness. Vai ja mēs koncentrējamies uz mūsu vājumu. We are to concentrate on God's goodness. Mums ir jākoncentrējas uz Dieva labumu. And let his spirit energize us. Un tad viņa gars piepildīs mūs, uzlādēs mūs. Do not let the enemy of our souls blind you to God's love for you or for your love for God. Neļauj ienaidniekam tavs dvēselī padarīt aklu uz Dieva mīlestību un uz tavu vēlmi sekot Dievam. And you have a desire for God or you wouldn't be here today. Un tev ir vēlme no Dieva. Tieksme pēc Dieva, jo savādāk tevi šeit nebūtu šodien. So I'm speaking that word of freedom over you. Un es saku šo brīvības vārdu par tevīm. Continue asking the Holy Spirit to ignite your heart in love for God. Un turpini prasīt Svētajam Garam, lai viņš iedzina tavā sirdī šo mīlestību uz Dievu. No matter how weak you may feel. Nav svarīgi, cik vājš tu vari justies. As we said a while ago, we don't mature in God based on our feelings. Mēs nenobriestam Dievā balstoties uz mūsu sajūtām. Your trust must be in God and his promises and in God alone. Un tavai pārliecībai jābūt Dievā un viņa apsolījumos un tikai Dievā. Don't trust in your works, don't trust in your feelings, don't trust even in your prayers. Un nepaļaujies uz savām sajūtām, uz savām spējām un pat uz savām lūkšanām nepaļaujies. Jesus was breaking the power of shame related to Jesus' failure in order to reinstate him into a position of confidence in the throne of grace. Jēzus salauza šo kauna spēku, kas attiecās uz Pētera nepilnību, jeb kļūdu, lai viņu atjaunot šajā pozīcijā un pārliecībā par žēlstības troni. If we fix our eyes and hearts on the finished work that was accomplished in Jesus' death. Ja mēs nofiksējam savu skatienu un sirds uz pabeigto darbu, kas tika sasniegts Jēzus nāvē. The Lord will then come to us and cause us to confess the truth of who we are before him. Tad Dievs, Kungs nāks un panāks mūs apliecina, lai mēs apliecinām šo patiesību, kas mēs esam viņa priekšā. The Apostle John also denied Jesus. Apostols Jānis arī aizliedz Jēzu. But in his gospel he defines himself as the one Christ loved. Un bet savos evaņģēlijā viņš piecas reizes viņš saka, tas, kurš Jēzus, māceklis, kurš mīlēja Jēzus. John knew that he had stumbled, but he also knew that Jesus loved him. Un viņš zināja, ka viņš ir pakritis, bet viņš arī zināja, ka Jēzus mīl viņu. He had more confidence in Jesus' love for him. Viņam bija vairāk lielāka pārliecība uz Jēzus mīlestībā uz viņu. Than in the strength or power of his own failure. Un nekā viņa pārliecība tajā, ka viņš pats var nekļūdīties. He chose to let Jesus' love for him define who he was before God. Un viņš izvēlējās, ka Jēzus mīl un šī Jēzus mīlestība definē to, kas viņš ir Dieva priekšā. And we need to learn to do the same. Un mums tas pats ir jāiemācās. We can make that same choice. Mēs varam izvēlēties to pašu izvēli izdarīt. God has chosen to love us just as he did Peter and John. Dievs ir izvēlējies mūs mīlēt tāpatās, kā viņš mīlēja Pēteru un Jānu. We can affirm with Peter. Mēs varam piekrist ar vienoties ar Pēteri, Kungs. Lord, you know that I love you. Kungs, tu zini, ka es tevi mīlu. You can describe yourself as the one Christ loves, just like John did. Un tu vari sevi aprakstīt kā to, kuru to tas cilvēks, kuru Kristus mīl, tāpat kā Jānis to darīja. You are defined as one who loves God and one whom God loves. Tu esi definēts kā tas, kurš mīl Dievu un kuru Dievs mīl. That is the essential definition of your life. Tā ir svarīga, pat svarīgākā tavas dzīves definīcija. Each of us can confess, I'm the one he loves. Katrs no mums var apliecināt, ka es esmu tas, kuru Dievs mīl. I'm the one he died for.
Es esmu tas, par kuru viņš ir miris. I'm the one he longs for. Es esmu tas, pēc kura viņš ilgojās. I am the one he's waiting for. Es esmu tas, kur viņš gaida. And therefore I can never be insignificant again. Un tāpēc es nekad vairs nevaru būt maznozīmīgs. And neither can you. Un tāpat arī tu. We need to restore the greatest commandment to first place. Mums ir jāatjauno šis lielākais bauslis pirmajā vietā. And we've established the groundwork to do that. Un mēs esam veikuši pamatdarbu, lai to izdarītu. We have set our eyes on who he is, the magnificent, beautiful God who loves each one of us dearly and unconditionally. Mēs esam vērsuši savus acis uz viņu, kas viņš ir, varens, brīnišķīgs Dievs, kurš mīl katru no mums ļoti mīļi un bez nekādiem nosacījumiem. Love is who he is, not just what he does. Mīlestība ir tas, kas viņš ir, nevis tas, ko viņš dara. We spoke about what it means to be created in his image. Mēs runājam par to, ko nozīmē būt radītam viņa līdzībā. Our inner being has been given life and power to become like him. Mūsu iekšējiem cilvēkam ir dota spēja un vēlēšanās būt tādam kā viņš. And that's based on John 1:12. Un tas ir balstās Jāņa 1:12. Where it says, as many as believed in Jesus, to them he gave power to become sons of God. Un kur viņš saka, tiem, kas noticēja Jēzum, viņš deva spēku kļūt par Dieva bērniem. The beauty that Jesus possesses is the very beauty that he imparts to his bride in the gift of righteousness. Tas skaistums, kur Jēzus sagaida, ir tieši tas skaistums, kas ir viņa līgavai un taisnuma dāvana. Long-lasting personal renewal and revival come through revelatory knowledge that we are desired and pursued by God. It's something that God has to reveal to you, to your spirit. It's not something that you get through your mind. Ilgtermiņa personīga atjaunošana un atmoda nāk caur atklātajām zināšanām, ka mēs esam, Dievs mums tā kā dzenās pakaļ, un mēs esam Dievs mūs vēlās. We become fascinated by the lovely and loving God, and as a result and as a response, we become wholehearted lovers of God. Mēs esam kļuvuši Mēs esam fascinēti ar šo mīļo un mīlošo Dievu un rezultātā atbildot mēs kļūstam pilnīgi, pilnvērtīgi Dieva mīlētāji, Dieva mīļotie. We can be wholehearted in love even in our weakness. Mēs varam būt pilnvērtīgi pat mūsu nepilnībās, vājumā. King David was. Dāvids bija. In spite of his sins of adultery and murder, just name two. Par spīti viņa grēkiem, laulības pārkāpšanai un slepkavībām. God described him as a man after my own heart. Dievs viņu apraksta kā cilvēks pēc Dieva sirds. And that gives me hope. Un tas dod man cerību. And it should give you hope too. Un tam arī būtu jādod tev cerību. We can gain a glimpse into the heart of the Father God in the story in Luke 15 called the prodigal son. Mēs varam ieskatīties tēva sirdī Lūkas evaņģēlija 15. Nodaļā šajā stāstā par pazudušo dēlu. It's sometimes called the lost son. Dažreiz to sauc par pazudušo dēlu. But some Bible teachers have said a better title would actually be the loving father. Bet daži skolotāji saka, ka pareizāks nosaukums būtu mīlošais tēvs. Just because the prodigal son went away from home, he did not cease to become a son. Un tikai tāpēc, ka viņš aizgāja prom no mājām, viņš nepārstāja būt par dēlu. He felt like he was no longer a son. Viņš varbūt jūtās, ka viņš vairāk nav dēls. And in his little speech he was going to give when he came home, that's what he said. Un savā īsajā runā, ko viņš runāja, kad viņš atgriezās mājās, tas ir tas, ko viņš teica. I'm not worthy to be called your son. Es neesmu cienīgs, kad saukties par tavu dēlu. Viņam visa viņa runa bija sagatavota. But you know the story. The father ran to meet him. Un tu zini šo stāstu, un tēvs izgāja viņu sagaidīt.
Have you ever noticed he didn't get to deliver his whole speech? Vai tu pamanīji, ka viņš nepaspēja visu savu runu izteikt? The father welcomed him home. Un tēvs viņu aicināja mājās. He was happy to see him. Tēvs bija priecīgs viņu redzēt. The son had realized what a good father he had at home. Un tēvs, dēls saprata, cik labs tēvs viņam ir mājās. And he knew that his father loved him. Un viņš zināja, ka viņa tēvs mīl viņu. And we have a father God just like that. Un mums ir Dievs tēvs tāds pats. He loves us as his sons and daughters in spite of what we've done in the past. Un viņš mūs mīl kā savus dēls un meitas neatkarīgi par spīti visam, ko mēs esam pagātnē sadarījuši. We only need to turn to him in repentance. Mums vienkārši grēku nožēlā jāgriežas pie viņa. In other words, God wants us to be something to him before we do something for him. Un citiem vārdiem, Dievs grib, lai mēs būtu kaut kas priekš viņa līdz brīdim, vēl pirms mēs kaut ko izdaram priekš viņa. He wants us to be relationally oriented to him. Viņš grib, lai mēs būtu kaut kādas attiecības, lai mums būtu ar viņu. Before we become performance oriented for him. Pirms mums ir kaut kādas darbības, kas orientētas priekš Dievu. Who we are in him is far more important than what we do for him. Tas, kas mēs esam viņai, ir daudz vairāk svarīgs par to, ko mēs daram priekš viņa. Now please notice I'm not saying that it's not important what we do to him for him. Un jūs pievērsiet uzmanību, ka es nesaku, ka tas nav svarīgi, ko mēs daram priekš viņa. But that is not first place. Bet tas nav pirmajā vietā. The first place Jesus pirmajā said, vietā Jēzus teica, love the Lord your God. Mīli savu Dievu, savu Kungu. That's our life source. Tas ir mūsu dzīves avots. And it's the second commandment that involves action. Un tas ir otrais bauslis, kas prasa kaut kādu darbību. In fact, knowing who we are before God will dramatically impact what we do. Un patiesībā zinot to, kas mēs esam Dievu priekšā, vēl dramatiski iespaidos to, ko mēs daram. I think that's why Paul prayed in Ephesians 3 that you would be rooted and grounded in God's love. Un tas, es domāju, tāpēc arī Pāvils lūdza Efesiešiem 3. Nodaļā, ka lai mēs būtu iesakņojušies Dieva mīlestībā. To know we are loved, to actually feel God's affection is our life source. Zināt, ka mēs esam mīlēti un patiesībā sajust Dieva tātad šo sajust Dievu ir mūsu dzīves avots. This is the essence of true success. Tas ir patiesas veiksmes pamats. Once we are successful in this spiritual sense, kad mēs esam veiksmīgi garīgajā ziņā, then we can serve him in ministry with deeper obedience and perseverance. Tad mēs varam kalpot kalpošanā dziļākā paklausībā un perseverance. Yeah, perseverance, staying with it, being consistent. Tāda pastāvībā. Paklausībā un pastāvībā. He wants us to know we are loved and be a lover first. Viņš grib, lai mēs būtu mīlēti un būtu mīlētāji vispirms. And then he wants us to disciple the nations starting with our family and our neighbors. Un tad viņš grib darīt par mācekļiem tautas, sākot no mūsu ģimenēm un mūsu kaimiņiem. In the story of Mary and Martha in Luke 10:38-42, un stāstā par Mariju un Martu Lūkas evaņģēlijā 10. Nodaļā 38-42. Pants. We see that Martha had her priorities reversed. Mēs redzam, ka Martai bija prioritātes otrādi. Jesus didn't say her service was bad. Jēzus neteica, ka viņas kalpošana bija slikta. Just that Mary had chosen better. Vienkārši viņš teica to, ka Marija ir izvēlusies labāko daļu. In verse 40, Jesus said Martha had let her service become a distraction. Un 40. Pantā Jēzus teica, Marta ir ļāvusi savai kalpošanai kļūt par, nu tā kā, uzmanības novērši, par traucēkli. We can have a lover's heart before we've ever mastered any of the disciplines. Mums var būt mīlošas sirds pirms mēs jebkad esam iemācījušies kādu no citām disciplīnām. It is a gift of God given to us on the day of our new birth in Christ. Tā ir dāvana, ko Dievs mums ir devis mūsu jaunajā atdzimšanā caur Kristu.
before we have mastered any of the habits that we're supposed to have as Christians, a lover's cry is in our heart. Un pirms mēs esam iemācījušies jebkādas citus darbības, paradumus, kuriem mums vajadzētu būt kā kristiešiem, mums ir jābūt šī vispirms šai mīlestībai mūsu sirdīs. Galatians 4:6 tells us, because you are sons, God sent the spirit of his son into our heart, the spirit who calls out Abba, Father. Galatiešiem 4:6 saka mums, tāpēc, ka jūs esat dēli, Dievs sūtīja garu, sava dēla garu jūsu sirdīs, kuru gars, caur kuru gars saka Abba, Tēvs. And it's the spirit who draws us back to God. Un tas ir gars, kas mūs velk atpakaļ pie Dievu. This is another promise from God. Tas ir atkal cits nākamais apsolījums no Dieva. As we position ourselves to make the first commandment first, kad mēs noliekam sev tādā pozīcijā the first commandment first. Yeah, first commandment, put it in first place. Ja mēs noliekam šo pirmo bausli pirmajā vietā, we will be lovers before we are workers. Mēs būsim šie mīlošie, mīļotie pirms mēs esam šie darbinieki, strādnieki. We will be worshipers before we are warriors. Mēs būsim pielūdzēji pirms mēs būsim likumzinātāji. God will show us that we are to be a bride before we are to be an army. Tā, Dievs teica caur to Christ? No. Christ loving embrace because he holds us close. Viņš tur mūs klāt un viņš parādīs, ka mēs esam līgava pirms mēs esam viņa armija. Okay. In John 17 that we talked about earlier. Jāņa 17, ko mēs runājām šodien ātrāk. Jesus prays what has been called the high priestly prayer. Un Jēzus lūdz šo augstā priestera lūkšanu. It's the greatest intercessory prayer in the Word of God. Šī ir lielākā iestāšanās lūkšanā visā Dieva vārdā. In verse 26, he says, 26. Pantā viņš saka, and I have declared to them your name, es esmu pasludinājis viņiem tavu vārdu, and will declare it, un to pasludināšu, that the love with which you, Father, have loved me will be in them. Ka tā mīlestība, ar kuru tu esi mīlējis mani, tā būs viņos. And I will be in them. Un es būšu viņo. In effect, he's asking the Father to supernaturally impart his own love for Jesus into you and me. Un patiesībā viņš ir Jēzus lūdz Tēvu pārdabiskā veidā iedalīt mums viņa paša mīlestību uz Jēzu, nu tātad mani un tevi. And this level of love is so intense that it's compared to God's love for Jesus. Un šī mīlestība ir tik spēcīga, ka tā ir salīdzināta ar Jēzus mīlestību uz Dievu un Dieva mīlestību uz Jēzu. We know that on the clock of eternity, it's just about midnight. Un mēs zinām, ka mūžības pulkstenis the clock is almost ready to chime. Ir ap pusnakti un pulkstenis drīz sitīs. We are nearing the time when Revelation 22 becomes a reality. Mēs dzīvojam laikā, kad Atklāsmes grāmata 22. Nodaļa kļūst par realitāti. We will have the full revelation of Jesus as our heavenly bridegroom. Un mēs redzēsim pilnu Jēzus atklāšanos kā debesu līgavaini. And we will recognize and experience ourselves as his lovesick bride. Un mēs atpazīsim un piedzīvosim paši sevi kā viņa mīlestības pilno šo līgavu. When the Holy Spirit and the church are in unity in a bridal identity, kad Svētais Gars un draudze ir vienotībā un līgavas identitātē, together we will cry out, come! Un kopā mēs sauksim nāc. Or in the Apostle John's words, vai Apostoļa Jāņa vārdi, the spirit and the bride say, come. Gars un līgava saka nāc. And in that moment we will truly have the greatest commandment in first place. Un tajā brīdī mums tiešām būs šī pirmais bauslis būs visaugstākajā vietā. Let's continue to press on towards that day. Un spiedīsimies, turpināsim iet uz šo dienu. So we can boldly and unreservedly stir our hearts more towards loving him.
un lai mēs varam droši un bez jebkādas aizturas virzīt savas sirdis vairāk uz viņu, uz viņa mīlēšanu. He is the eternal Father who is love. Viņš ir mūžīgais Tēvs, kurš ir mīlestība. And we want to love him in the same manner he loves us. Un mēs vēlamies mīlēt viņu tādā pašā veidā, kā viņš mūs mīl. Thank you for listening. Paldies par uzklausīšanu. Nu, visi mīlošie. Visi mīlam. All loved ones. Mums jāsaka, mums jāsaprot, kā viņš mūs ir mīlējis. Tagad mēs šodien dzirdējam, ja? We need to understand how he has loved us. Kā viņš mūs ir mīlējis. How he loves us. He has loved us. Mums ir pārliecināt, ka viņš mūs joprojām mīl. And when we are certain that he loves us. Es klausījos un domāju. I was listening and thinking. Man ir nācies par šiem 25 gadiem, kamēr es esmu kristiet un kalpoju. During these 25 years while I'm a Christian and I serve. Ļoti daudz cilvēki patiešām viņi zaudē šo ticību, ka Dievs viņus mīl. And many people lose their faith that God really loves them. Un vispār aiziet un tā ceļ projām. And they leave this way they have started before. Un bieži vien tam par iemeslu tas, ka viņam šī pieredze, ka tēvs vai māte, viņi tā kā, viņi dzirdēja šos vārdus, es tevi nemīlu vai ir projām. And very often these are the words that they have heard from their parents, I don't love you, I don't want you, go away. Varbūt tie bija tādi vārdi, kas nebija patiesi, bet tu viņus esi dzirdējis. Maybe those words weren't true, but you have heard them. Tie bija kaut kāds, varbūt situācijas kaut kāds, vai kas? Might be different situations. Mums liekas, ka tāds pats ir debes tēvs. And we think that the Heavenly Father is just like same. Viņš nav tāds. But he is not same. Viņš nav tāds. He is not same. Viņš ir savādāks. He is different. Viņš ir pavisam citādāks. He is completely different. Un šajā ceļā šo iepazīt šo te viņa dabu, tas viss ceļš mums paiet. Viss mūžs mums paiet. To know, get to know him better, his heart, we need to go all the way, it takes our whole life. Kad mēs apprecamies, mēs viens otru arī iepazīstam, iepazīstam, and when we iepazīstam. Marry, we also little by little get to know each other better. Es jau 34 gadu esmu precējusies. I am married 34 years and still I am getting to know better each other. Es domāju, biežāk vajag tāds mirklis, ka mēs apstājamies tā kā šodien no savas skrējā, no saviem darbiem. And I believe, I am sure that we need more often such stops when we stop from our running and from everyday life. Varbūt nebija tā, ka tu kaut ko pirmo reizi dzirdēji kādu rakstvietu un kaut kādu pirmo reizi it was not like that you heard first time some scripture or you got to know something really, really. Bet mēs mēģinām vēl domāt par to, ieklausies, kā cits to redz, kā citam Dievs to ir kaut kur atklājis. And we try to think over un ieiet atpakaļ tajā mīlestībā. See how God has revealed to somebody else and go back into this love. Man patika, ka es tevi tā pierakstīju, ja? I wrote down some noteikti, things. Tu to arī dzirdēji. And I'm sure you also heard it. Ka tēvs mūsos ir ielicis savu mīlestību uz Jēzu. That God has put his love into us to love Jesus. Un ja tā padomā, tad Jēzus atklāja mums māca mīlēt tēvu. Kā tu teici? Tēvs mūsos ielicis savu mīlestību pret uz Jēzu. God has put his love on Jesus into us. Tāpēc mēs spējam viņu mīlēt. Therefore we are able to love him. Un savukārt Jēzus mums stāsta par tēvu mīlestību. And Jesus tells us about God's love, about Father's love. Un tur tajā visā ir kaut kas tāds, ko mēs līdz galam nespējam saprast reizēm. And there is something what we cannot in our mind cannot understand to the end. Tas ir kaut kas dievišs, kaut kas no debesīm. It is godly. It is from heaven. Tāpēc es teicu šodien, ka šīs būs dienas, kad mēs domāsim par debesīm. And therefore I said these will be two days when we think about heaven. Ja ir pusnakts, tuvojas pusnakts. It's just about midnight. Mums jādomā par debesīm. We need to think about heaven. Mums drusku jāapstājas no visa savu skrējienu un tām lielām rūpēm. We need to stop from all our cares and running. Nedaudz jāpadomā par debesīm. And we need to think about heaven. Un tagad es gribētu jūs uzaicināt visus. I would like to invite all of you. Pienest savam mīlestības centram Jēzum upuri. To bring an offering to your center of your love, domājot Jesus, par viņu.
thinking about him. Un es gribētu, lai tu būtu kā bērns šodien. I would like you to be as a child. Viņš pats ir upuris. He himself is a sacrifice. Un viņš vienmēr ir tur, kur ir upurtrauki. And he is always there where is offerings, where are offerings. Un mums šeit ir tad izkustamies un we can a little bit move around and you may come and bring your offering. Un es ar to ticību, ko tu esi lasījis vārdā, tic tam vārdam. And believe in this word what you have read, kad, what you have heard. Tad, kad šī sievieta nes šo ikā to mazo upurīti, Kristus tur stāvē un redzēja. This woman that brought this very little sacrifice, Jesus was there and he saw that. Viņš redzēja sirdi. He saw the heart. Kad tu nesi upuri, viņš redz sirdi. When you bring offering, he sees heart. Tāpēc pienesi savu sirdi šodien. Therefore, bring your heart forward today. Un tad mēs iesim pusdienās pēc tam. And we will go have lunch afterwards.